Tā Putina spēles ar kodolu pogu, tās tiešām ir tikai spēles, vai tur tiešām pietiekam apzinās to, kaut vai pēdējos tos pašus Boris Johnsona izteikumus, ka nu, var pat nedomāt, ja jūs kaut ko darīsiet rietumos, nu, kas ir arī vai Ukrainā, tad mēs neapšaubāmi atbildēsim ar tādu pašu kodolu triecienu. Tas tiek pietiekoši adekvāts saprasts, jeb tas šobrīd vispār ir tāds tikai propagandas elements, kodola šantāža, nevis reāla kodola darbība, tā teiksim. Redziet, tas, ko domā Krievijas prezidents, to droši vien zina tikai tiešām viņš pats, un es domāju, ka arī viņa tuvākie līdzstrādnieki diezvēl to zina. Līdz ar to mēs varam operēt nu, ar tikai, ko esam dzirdējuši no amatpersonām, sākot ar Kremļa presesekretāru Peskovu un ārlietu ministru. Lai gan saprotot, ka arī viņi ir diezgan daudz stāstījuši ne to, kas beigās ir izrādījies patiesību. Un arī ņemt vērā, kas ir rakstīts Krievijas doktrinālos dokumentos. Un kas attiecās uz kodola ieroču pielietošanu, tad Krievija ir formulējusi gadījumus, kad tāda būtu iespējama. Un ar tiem ir gan kodola uzbrukums pašai Krievijai, kā atbildes trieciens. Starp tiem ir apdraudējums, teiksim, militārs konflikts, kura gaita varētu būt kā apdraudējums Krievijas vispār pārstāvēšanai. Jebkurā gadījumā šobrīd un šis konflikts, jo traģiskais konflikts un šī agresija Ukrainā, nu, nekurā gadījumā nav tādā fāzē, kas ļautu Krievijai, ja viņi paši vadās pēc saviem doktrinālajiem dokumentiem, pielietot masu iznīcināšanas ieročus.